Instagram. Kas no tā, ko redzam, patiesībā ir reklāma. Trīs dienas pirms boksera Maira Brieža cīņas, Renārs Zeltiņš savā Instagram kontā ievietoja čeka fotogrāfiju. Viņš par Brieža uzvaru totalizatorā uzlicis 500 eiro. Renārs Zeltiņš nevēlas komentēt, vai par foto saņēmis atlīdzību. Un tas iemesls bija... Nē, iemesls man ir, ka atprot no komentētu. Sadarbības mums nav. Es pazīstu Renāru personīgi, bet mēs kādu laiku atpakaļ runājam par satraukumu, bet diemžēl viņš mums atteica. No manā sapunga tas ir labi, kad mūs šajā gadījumā tāda veida, nu, teiksim, noreklame vietai zvaigzne, kāpēc gan ne. Čeka bildes pēc dažām stundām no sociālo mediju kontiem pazuda. Bija vai nebija reklāma? Tieši tāda ir influencer jeb viedokļa līderu mārketinga ideja. Sekotāji, lai interneta lietotāji nevarētu saprast, vai tā ir tieša reklāma vai netieša reklāma. Un mēs visi domātu, ka tā ir tāda netieša reklāma. Vot tas ir mērķis. Veikala mēs varam ieraudzīt to pašu zīmulu un mums būs sajūta, ka kaut kur es redzēju. Par produkta reklamēšanu nevienmēr atlīdzina naudā. Uzņēmums cilvēkam iedod dāvanu un grib, lai to izmanto un atrāda sociālajos tīklos. Latvijā pagaidām nav regulējuma, kas slavenībai liktu norādīt, ka Instagram reklāma ir apmaksāta. Grūti arī pierādīt, ka reklāmas izvietotājs kaut ko par to ir saņēmis.